6. novembrī Madonas valsts ģimnāzija pulcēja skolēnu pašpārvalžu pārstāvjus no dažādām Latvijas vietām. Jau tradicionāli šāda veida tikšanās tiek rīkotas ar mērķi veidot sadraudzību starp skolām un dalīties pieredzē. Valsts ģimnāziju vidū notiek pastāvīga sadarbība. Katra valsts ģimnāzija rīko kādu pasākumu, lai aicinātu vai skolotājus uz pieredzes apmaiņu vai skolēnus. Un mēs katru gadu aicinam skolēnu pašpārvalžu pārstāvjus, lai dalītos pieredzē un iemācītos kaut ko jaunu. Kad tu stāsti par savu skolu, viņi stāsti par saviem pasākumiem, par to, kāda viņa skolas dzīve. Mēs smeļamies un idejas. Un mēs tos pasākumus varbūt drusciņu pārveidām, bet tomēr mēs varam smelties iedvesmi tādu un spēku doties tālāk un kaut ko darīt. Uz tikšanos Madonā bija ieradušies pārstāvji no Agenskalna valsts ģimnāzijas, Rīgas valsts vācu ģimnāzijas, Gulbenes, Viļakas, Valmieras valsts ģimnāzijām, kā arī no kaimiņu skolām, Ļaudonas un Madonas pirmās vidusskolas. Kas ir tas, ko jūs gūstat šāda veida saiedrību? Nu, tas ir noteikti jauni cilvēki uzreiz, jo tagad jau var iepazīt no Madonas, no Valmieras, no, es nezinu, pat kaimiņus satikt tepat, un tas ir iepazīt jaunas cilvēkus, uzzināt par skolām kaut kādas jaunas lietas, runājot kaut vai par drošības noteikumiem, kas skolās ir dažādāk, un uzreiz to visu uzzināt, tas ir ļoti liela pieredze tādā ziņā, ka, ja tu strādā pašpārvaldē, tev ir arī jāsaprot kaut kādu, ko tu var izmainīt, ko var jaunu ieviest, kas ir vecais, ko vajag pamainīt. Tas, man liekas, tāda pieredze ļoti daudz iedod. Skolēnu pašpārvalžu nozīmīgumu skolas dzīvē uzsver gan paši skolēni, gan viņu pedagogi. Skolēnu pašpārvalde tā ir saikne starp skolēniem un skolas vadību un skolotājiem. Viņi nāk ar savu iniciatīvu, viņi mums izstāsta, kas ir labi, kas varbūt nav izdevies, un mazliet analizē skolas darbību, un mums tas ir ļoti būtiski, lai izvirzītu mērķus turpmākajam darbam. Skolēnu pašpārvaldēm ir liela nozīme, gan skolas dzīvē, kā arī varbūt pašvaldības dzīvē. Mēs esam tā skolēna balss. Un mēs sakām to, ko skolēna domā, gan par skolas dzīvi, gan to, kā to padīt interesanti, tādu kā arī mēs pieņemam svarīgākus lēmumus. Kā, piemēram, pagājušajā gadā bija lēmums par skolu reorganizāciju, un tur arī mūsu viedoklis tika ņemts vērā. Pasākuma ietveros notika dažādas aktivitātes darbs grupās un diskusija par drošu vidi, kā arī seminārs jauniešu līderības prasmi pilnveidošana. Semināru vadīja Rīgas koučinga skolas treneris Svetlanas Ramašinas vadībā. Mēs gribam ar viņiem kopā diskusēt par to, kas ir līderība, jo par līderību ir daudz kas runāts un ir daudz dažādi iespēdi, kas ir līderis. Un, jo mēs jau strādājam ar jaunušiem un kopā ar džunjeru čim, un tas ir ļoti interesanti par jaunušu viziju, kas ir līderis. Vai tas ir, nezinu, ļoti tād spēcīgs un dominējušs cilvēks, vai cilvēks, kā prāt, ar rūpumu un mīlestību ves cilvēkus kopā ar sevi. Nu, apmēram tā. Jūs esat vesela komanda ieradusies? Jā, mums patīk strādāt ar komandu, jā, mēs tā kā, jo katram cilvēkam ir sava zināšana, savas pieredze, mēs gribam iedot vislabuku šajā dienā šim bērnim. Valsts ģimnāziju skolēnu pašpārvalžu saiets Madonā notika pateicoties Madonas novada pašvaldības atbalstam.